Un mums arī šobrīd sarunā pievienojas Jānis Dombrava no Nacionālās apvienības, Saeimas Nacionālās drošības komisijas vadītājs. Un noteikti varam arī viņam vaicāt par to. Dombravs kungs, labrīt! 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 Vai jūs pieļaujat, ka varētu arī jūs, teiksim, topošās koalīcijas kontekstā darboties nu, esošajā sastāvā ar esošiem partneriem, tikai citi premjera vadībā? Jā, nu šādi iespēju mēs noteikti pieļautu. Tātad, ja mēs skatāmies praktiski, kas ir noticis, tad mums ir funkcionējoša koalīcija, kur visos Saeimas balsojumos ir vienota ar 54 balsīm, bet, nu, diemžēl šo politisko rotaļu rezultātā jaunā vienotība ir faktiski panākusi Kariņa kunga demisiju. Un tas, protams, neliedz šīm trīs politiskām partijām tālāk sastrādāties, jo līdzinējā sastrādāšanās praksē ir rezultējusies daudzos labos būtiskos lēmumos, kas ir stiprinājusi valsts drošību, tādos, ko es neatceros, ka pusgada laikā būtu sasniegusi jebkura cita iepriekšējā koalīcija. Šobrīd šis, manuprāt, ir numur viens prioritātes jautājums, lai mūsu valsts pastāvētu ilgtermiņā, un es domāju, to vissekmīgāk var panākt tieši šo trīs pietiekam līdzīgi domājušo partiju tālāk sastrādāšanā. Bet vai vispār es saprotu, ka iznāk tā, ka Kariņa kunga aiziešana faktiski izsvītro šo nu, lielo ļaunumu vai to saprasties nespējas cēloni? Nu, tā iznāk, ka nevis nu, man ir grūti teikt, kurš bija iniciators šim visām rotaļām, kas sākās vasaras sezonā pēc prezidenta vēlēšanām. Vai tas bija pats Kariņa kungs, vai tas bija kāds apsolījums pēc prezidenta vēlēšanām, vai tas bija kāds cits jaunajā vienotībā, to atbild jaunā vienotība, bet, protams, šī nestabilitāte, kas sākās pēc prezidenta vēlēšanām ar šo aktīvo darbu, lai iesaistītu valdībā progresīvos un zaļo zemnieku savienību, nu, tas faktiski ir rezultējies tajā, ka Kariņa kungs vakar pateica, ka demisionēs. Sakiet, lūdzu, Nacionālajai apvienībai, vai ir kādas sarkanās līnijas, ar kuriem politiskiem spēkiem pilnīgi un kategoriski noteikti tā nestrādās vienā koalīcijā? Nu, mēs esam definējuši, ka mūsu sarkanās līnijas ir prokremliskās partijas šajā Saeimā noteikti šīm varētu pieskaitīt stabilitāti. Nu, diemžēl arī ne tikai pagātnes dažādu kļūdu dēļ, bet arī darbība, kas ir bijusi šajā Saeimā no progresīvo frakcijas, kur viņi dažkārt ir trakāk pārstāvējuši Krievijas interesi nekā stabilitātes frakcija, noteikti mums arī nosvītro sadarbību ar progresīvo Tātad frakciju. Tātad progresīvie jūsu skatījumā ir prokremliska partija? Es vēl vienreiz teicu, stabilitātes partija noteikti kā prokremliska partija, bet progresīvo frakcija ir daudzos jautājumos šajā Saeimā. Faktiski nostājusies pozīcijās, kas pat pārspēj stabilitātes partiju. Varat vienu no tām minēt? Piemēram, attiecībā uz lojalitātes grozījumiem, kas tātad liek turpmāk valsts un pašvaldības iestādēs strādāt prokremliski noskaņotām personām, kur progresīvo frakcija bija problēmas nobalsot par šo grozījumu tālāk virzību. Protams, arī valsts aizsardzības dienests. Kā jautājums, kur progresīvo frakcija faktiski torpedēja šī likuma pieņemšana, bet ļoti labi, ka beigās šis likums tika pieņemts. Krievijas pilsoņu jautājums, Baltkrievijas hibrīdkara jautājums, nu šie visi ir jautājumi, kur progresīvo frakcija ir ieņēmusi ļoti īpatnē pozīciju. Jūs šobrīd minat divus spēkus, kā jūs sarkanās līnijas, stabilitāte un progresīvos. Vai tas nozīmē, ka ar visiem pārējiem, ar Latviju pirmajā vietā, ar ZZS, jūs esat gatavi strādāt potenciāli? Nu, šobrīd Latvija pirmajā vietā arī daudzās savās vadlīnijās arī. Nu, faktiski parāda tādu ļoti īpatnēju pieeju, bet nu, Latvija pirmajā vietā šobrīd ir daudz vairāk noskaņota uz Saeimas atlaišanu nekā uz iespējamu darbību koalīcijas formātā, tāpēc domāju, ka šobrīd nav pat vērts par šo politisko spēku diskutēt. Kā iespējamo koalīcijas partneri attiecībā uz zaļo zemnieku savienību, mēs sarkanās līnijas nevelkam.
Bet nu, nav īsti argumenti, kāpēc šobrīd Zaļo zemnieku savienība būtu iesaistām valdības.